Mediķu arodbiedrība pēc nepilna mēneša oktobrī soli pieņemt galīgo lēmumu par streika rīkošanu. Tā norāda, ka netiek pildīta trīspusējā vienošanās par darba samaksas paaugstināšanu nozarē un arī nav apmierināta ar jaunās valdības deklarācijā iekļauto ieceru saglabāt valsts finansējumu veselības aprūpei pašreizējā līmenī. Vienlaikus pagājušajā nedēļā valsts kontrolas revīzija izcēlusi pamatīgus trūkumus onkoloģisko pacientu ārstēšanā un piemērotu kompensējamo zāļu pieejamībā. Kā nozars ministrs Hosams Abū Mērī apņēmies risināt šos jautājumus, vai valdībā būs atbalsts būtiskai finansējuma palielināšanai? Par to runāsim turpmākajās minūtēs. Jā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sākot ar mediķu arodbiedrības iebildumiem pret nepildīto attiecībā uz darba samaksu un finansējumu kopumā, es saprotu, ka jūs jau esat rosinājis, ka vajadzētu tikties, vai ir jau kaut kāds konkrēts laiks plānots, kaut kas sarunāts? Jā, šodien pēc pusdienas mums būs tikšanas ar arodbiedrības priekšsēdētāju, un mēs runāsim visi prasības, un man arī ir ko piedāvāt, protams, jo es saprotu, ka nākamā gada tomēr mediķi atalgojumi ir nepieciešami ieliklāt. Un, protams, jautājums vienmēr ar arodbiedrības būs par to, cik, jā, vai, nu, ko, cik mēs varam piedāvāt no valsts budžeta un cik viņi prasīs. Bet es, kā mediķis arī, es esmu tāda situācija, ka es darīšu visu, lai vienkārši būs viss kārtībā. Es domāju, ka ar arodbiedrībā atradīsim veidu, ka mēs varam sadarboties, jo bez sadarbība ar nozari mēs nevaram iet uz priekšu. Veselības aprūpes sistēma, tas nav mans, tikai Hosam Abū Mērī, tas ir mums visiem, gan ārstiem, gan pacientiem. Un es domāju, ka tas ir pirmā vietā, ka prioritāte ir personāli apmierināt par gan atalgojumu, par arī darba vietas un lai vienkārši pacienti dabūt kvalitatīvu pakalpojumus. Bet cik reāli jums liekas ir iespējas panākt prasību izpildi, jo skaidrs šī prasība šķiet loģiska, naudas, bet naudas apjoms tomēr ir tik, cik ir, un kāds jau to deķīt vēl uz savu pusi? Jā, bet es esmu jau pēdējā nedēļā kopš pirmdienu esmu amatā, un es esmu gan vairākas reizes biju tikšanas gan ar veselības ministrijas iestādi, gan arī ar finanšu ministrijas un finanšu ministru. Un mēs rezervējam konkrēto summu no nākamā gada budžeta atalgojuma palielināšanai. Tad mēs varam secināt, ka veselības nozara varēs nedaudz brīvāk uzelpot, tāpēc, ka pašlaik veselības ministrs ir no valdošās partijas, no jaunās vienotības, nevis bezpartejisks, kā jūs priekštecē ar zināmu politiskā spēka aizmuguri tikai. Nu, tā, vai tas arī šī konstelācija palīdz? Tas ir pareizi un normāli secinājums, jo, protams, parasti ir vieglāk parunāt ar savēju. Jā. Bet jāsaprot, ka šajā valdībā arī deklarācija un arī prioritāte veselības aprūpes sistēma bija pirmā, nu, tā kā drošības viena līmenī. Jo es uzskatu arī, ka veselības drošība arī ir drošības jautājums. Jo mēs neesam veseli, mēs nevaram karot, mēs nevaram neko darīt. Un nevaram strādāt arī, vai ne? Līdz ar to šajā valdībā prioritāte arī ir veselība un drošība un izglītība. Un tāpēc lielākā summa no nākamā gada budžeta fiskālā telpa būs veselības aprūpes. Bet ja mēs runājam par tām summām, kas vēl šim gadam ir vajadzīgas, tad tās ir, saprotu, arī jau daļai piešķirtas, bet daļai vēl par tām ir jālemj. Es, ja godīgi, tur tos visus mēģināt papīru skatīt cauri, 1,6, 1,8 miljārdi, 450 miljoni, 98 miljoni, viens iedots, viens vēl tiks, viens prasīts, vienu PVO rekomendē. Kas ir tā summa, tā aktīvā pašlaik, kur jūs kompromisu mēģināsiet ar mediķu arodbiedrību satuvināt? Nu, tas, ko ideālais starp to, ko prasa, un starp to, ko var iedot nozarei šogad vēl. Jā, pamat budžeta medicīnas, nu, mūsu ministra ir 1,6 miljārdi. Tas ir pamat budžeta, kas bija pagājušajā gadā. Pagājušajā gadā, šogad, īstenībā, no 23. gada, tas ir tas gads, jā, ir piešķirt vairāk nekā 140 miljonu eiro. Tad apmēram 1,74. Un nu, šobrīd mēs strādāsim, lai būtu tā tuvu 12% no visas valdības vai valsts izdevumi. Tad mēs runājam par 14,5 miljārdu eiro, un ja mēs gribējam dabūt to 12%, tad vismaz jābūt 1,9 līdz 2 miljārdu eiro.
Bet tas nenozīmē, ka vienmēr varam dabūt visu to skaitli, kā PVO 12% uzreiz no pirmais gada. Bet mans plāns, kā ministru, un es arī gribētu 3 gada laikā, lai mēs dabūsim virs 12%, tad tuvu 13%, jo tā 12% ir tādā minimālajā. Tā zemāk nekā 12% tas nozīmē, valsts veselības aprūpes sistēma ir daudz problēmas un nekvalitatīvas pakalpojums un garas rindas, kā šobrīd mums ir Latvija. Tāpēc valdība to saprot un mēs darīsim visu, lai pēc 3 gadiem vai 4 gadiem tā summa būs vairāk nekā 12%. Mm. Jo katru gadu arī tas izdevumi mainas, viņi aug, un tad budžeti jāaug līdzi, vai ne? Un kā es teicu vairākas reizes pagājušajā nedēlā, kā es ceru, ka mēs tiksim pie 2,5 miljārdu pēc dažiem gadiem. Es uz to strādāšu, bet nu redzēsim, kā būs situācija valsts, protams. Nu, bet ja mēs tā uz pavisam praktisku tagad paņemam 5. Punktu laboratorisku izmeklējumu. Šogad Jā. Bija stāsts par to, ka tikai par kvotu, tikai gaidot, respektīvi pierakst rindā vai arī par maksu. Pirmajam pusgadam kompensēšanai, saprotu, nauda tika atrasta valdībā, protams. Lai varētu sekt jau laboratoriju jau uz priekšu iztērēto. Kas tad, ko tas maina de facto par otro pusgadu par esošo situāciju? Vai tas nozīmē, ka tagad atkal laboratorijas kļūst laipnākas un gatavas kaut ko darīt nedaudz uz savu rēķinu, cerot, ka pēc tam arī par otro? Nē, nu, protams, laboratorija arī jāsaprot, ka tomēr ir līgums ar valsti, un līgums ir par konkrētu summu. Bet kā parasti, ka tradīcijas bija tā, ka katru gadu, nu, ne tikai laboratorijas, visas iestādi tik tērēt, nu, ne es tērēt, nu, izmanto to visi summa, kas bija piešķirta no valsti, nu, līdz augustā, līdz septembri, un pēc tam viņi pārstrādā. Un tad valsts gada beigas, nu, piemēram, decembri vai novembri, pārdala budžetu starp ministriem, kas ir atlikt konkrēti projekti, un tikt maksāt, nu, veselības iestādes, gan arī valsti, gan arī privāti par pārstrādātu darbu. Bet es saprotu, ka 12. Septembri, jau šo mēnesi, valdība arī tik piešķirt papildus finansējumu 11,2 miljonu eiro laboratorijas. Ja. Nu, tas arī, par to pirmo pusgadu es sapratu. Tas bija par to, ko viņi daļēji pārstrādāja un kas tur palika daži miljoni. Es neesmu vēl tiku pie laboratorijas iestādes un tikšanas arī būs noteikti un sarunāsim par nākotni un par sadarbību. Bet es arī gribētu, lai arī viņi saprot, valsts situācija. Nu, vajag sadarboties ar valsti, jo mums ir mērķis šeit pacienti. Nu, nedrīkst arī tā, ka mēs vienā dienā pieņemam tik daudz cilvēku, nākamā dienā sakam tā, nu nedrīkst, jums analīzi nevaram taisīt, ejat atpakaļ mājas vai jūs ejat maksāt pats. Jā. Līdz ar to par šiem jautājumiem mums būs jārunā. Pavisam svaigs valsts kontrolas nesenais atzinums par to, ka īpaši ļoti kritisks ir situācija ar onkoloģiju. Varbūt jūs varat izstāstīt soli pa solim, kāds ir plāns, kā to atšķetināt? Nu, mums ar onkoloģiju ir trīs vairākas problēmas īstenībā. Tā trīs varbūt minimāli, es minēšu ātri. Tad tas ir, protams, zelu koridoru uzlabojums. Jo patreiz viņš strādā it kā labi, bet ņemot vērā 4 gadi vai 3 gadi Covid pandēmija laikā, sanāk, ka daudz pacienti diemžēl tik nediagnozēt laicīgi. Un tāpēc ir liels sastrēgumi, teiksim tā, uz to rindu un līdz ar to zelo koridoru, to dienas, kad jābūt ātri tikt uz izmeklējumu vai pie ārsta, nu nesanāks, kā vajag. Tas ir viens jautājums. Otrais jautājums, protams, ir medikamenti, tad kompensēt medikamenti. Nu, katru gadu medicīna iet uz priekšu, tehnoloģija iet uz priekšu un medikamenti arī inovatīvi. Ir tik daudz medikamenti, kas nepieciešam gan onkoloģija, gan arī citam hroniskam slimībam. Tur arī nepieciešam paplašināt. Tāpat arī ir jautājums par onkoloģijas registru, kur diemžēl izrādās, ka viņš nedarbojas un informācija līdz 2017. Gada kaut kā tik ievadīt. Nav informācija par visiem pacientiem un nav informācija, kā mēs strādāsim tālāk. Ja? Un šeit ir ļoti svarīgi jautājums par digitalizāciju medicīnā, kas mums diemžēl ir viena lielākai problēma šajā sistēmā, lai var sakārtot sistēmu un dabūt normāla rindā, uzzināt pacientu
pacientu, piemēram, vesturē, analīzes, ārstēšana, preventīvā medicīna, profilaksē. Bet katrai iestādē savai ir noteikti sava ļoti Precīzi. Laba datu bāze, Precīzi. Bet kopējais tas veselības lietu sargs neko tur nesavāk kopā. Jā, jā, un līdz ar to šeit ir jautājums, kāpēc arī mēs nevaram efektīvi lietot valsts budžetu, finansējums, mēs nevaram efektīvi zināt, kas notika ar pacientu no A līdz Z. Mēs zinām, ka viņš ir diagnozēts, pēc tam kaut kaut pazūst, kad notika operācija, pēc operācijas perioda, kā notika screening, kā pēc tam sako līdzi pacientam. Bet nu, tas ir izcinājums, tad vienkārši izraut, vienkārši brutāli izraut štepseli e-veselībai un taisiet kaut kādu nu, citu modernu, Jā. Privāti adaptētu, Jā. Nezinu, tad, cik tas maksātu un cik tas laika prasītu. Jā, tā, nu, laiks nepieciešam noteikti, jo diemžēl, nu saprot, mēs neizdomāsim kaut ko jaunu. Nu, blākus Igaunē ir ļoti laba sistēma. Nu, jā, Dānija arī ir sistēma, Anglija arī ir sistēma. Visa pasaule Eiropa ir veselības sistēma normāla, kas strādā normāli. Nekā mūsu veselība patreiz viņš ir e-recept pēc būtības. Jā, nu, jā bet mēs lieliem IT projektiem naudas apjoms ir arī. Protams, nu, mums arī ir, paldies Dievam, kaut kādu naudu no, gan no Eiropas Savienības struktūra fondas, gan arī no ERAF, kaut kāds ap 30, ja es nemaldos precīzi, bet 36 miljonu eiro. Iespējams, tas būtu, ar ko mēs varam sākt strādāt. Mums nepieciešam arī veselības ministrijā arī speciālisti, nu, kapacitāti, ar ko nu, cilvēki, kas var strādāt ar šī jautājums. Tāpēc es jau esmu jau klāt šis jautājums, analizējam, strādāsim, un es ceru, līdz nākamā gada mums būs skaidrība, kā mēs sāksim un ar ko mēs sāksim. Bet tad vēlreiz varbūt skaidrībai, vai mēs, ja pastāv iespēja veidot vienotu, vienu lielu sistēmu internet digitālajā vidē pacientu reģistru, kur tad darbotos visas veselības aprūpes sistēmas kopā? Jā, uz to strādāsim un tā jābūt. Jo tas ir gan priekš pacientiem, gan priekš ārstiem, gan priekš valsts ir ļoti izdevīgi un pareizi. Nu, nav normāli, ka, piemēram, jūs kādam no mums iet pie ārsta un nevar dabūt savas analīzē, kas bija, piemēram, mēnesi vai divi mēnesi atpakaļ. Un tad ārsts sūtīs vēlreiz uz izmeklējums. Un te arī laboratoriju pārslodzi. Tieši tā, precīzi. Un tad rinda ir garāka un naudu mēs tērējam vairāk. Kad tad jūs plānojat ķerties vērsim pie ragiem, izstrādāt šo sistēmu vai varbūt ir jau kaut kāda plāna, kad tas varētu būt gatavs? Mums ir stratēģijas, ir pieņemtas stratēģijas Pavlut kunga laika. Un vienkārši mēs ejam tagad ar to stratēģiju, redzēsim, ko vajag labot vai arī realizēt, un tad mēs ejam uz priekšu šīm jautājumus. Varbūt jums ir kāds piemērs, jūs pieminējāt arī citas valstis, kas būtu tāds veiksmīgākais piemērs, no kura mums iedvesmoties kādu pārņemt praksi? Es domāju, ka Igaunijas sistēma ir labs, protams, mēs varam labot, jo vienmēr dzīve iet uz priekšu un vienmēr ir jālabo. Jā. Un arī es domāju, ka, piemēram, Anglijas sistēma arī nav slikts, bet arī nu, mums vienkārši vajag analizēt, tāpēc ir nepieciešama konkrētu speciālistu grupu, vai kompetenšu centra cilvēku, kur varētu ar šī jautājumu analizēt, uz kura pusi mēs ejam. Bet šīs jautājums ir nepieciešams būt skaidri nākamā gadā, tai ir jābūt tāds skeletel, tāds plāns, lai mēs varam sākt realizēt. Jūs pieminējāt zāles, arī konkrēti kompensējumus medikamentus saistībā ar onkoloģiju un valsts kontroles atzinumu, ka ir noteikti daudz modernu, inovatīvu medikamentu, ko varētu šajā sarakstā iekļaut, bet no realitāte šis pilnīgi pretēji ir zāles, kuras varbūt nav pašas efektīvākās un turklāt dārgas un dārgākās Baltijā. Kā? No kura gala tad šo? Jūs esat apņēmies, nezinu, vai to runāt ir... Es esmu jau... Tā kā ar bankām par kredītiem, tā šeit ir vienkārši farmāciju kaut Jā. Kā ņemt pie Gan, bet es esmu jau sarunājām veselības ministri ar konkrēto departamentu, lai revidēt visu sarakstu. Tas ir numur viens, jo mēs zinām, ka daudz medikamenti ir veci, Nu, bez nekādu efektivitāti, pacienti vienkārši lieto bez jēga, nav nekādas uzlabojums un viņi ir kompensēti. Kamēr ir jauni medikamenti inovatīvi, viņi gaida rinda jau gadiem un pacienti nevar tik klāt. Tāpēc mums vajadzētu revidēt un ņemt nost, runājot, protams, ar profesionālās organizācijas, kas nāk ar konkrētu piedāvājumu par konkrētu medikamentu, ar pētījumiem, ka viņš ir ļoti efektīvs. Un tas nepieciešam gan finansējumu klāt, gan arī reformu šī sarakstu. Tik ilgu laiku viņi var norevidēt to sarakstu? Mēs jau runājam, ka vienā, mēs jau
es pagājušā trešdien vai ceturtdien esmu runājis ar departamentu, atbildīgu departamentu, lai aicinātu uz ministrijas un sāk sarunu ar profesionālas organizācijām. Un tad es ceru, ka nākamā gada sākumā mēs sapratīsim, uz kura pusi mēs ejam. Un tik rezervēt arī šajā budžetā, nu ne šogad budžetu, no 24. Gada budžetu, papildus finansējumu. Ja gadījumā mēs labosim, mēs varam sāk labot to sarakstu no nākamā gada, tad šī summa tik pieškart klāt, lai vienkārši cilvēki tikt pie jauniem medikamentiem, vai arī cilvēki, kur tagad arī dabūja to labi medikamenti, un vienmēr ir tāds jautājums, vai es varu dabūt nākamā mēnesi vai pēc pusgadu, jo finansējumu nav. Bet tad labākas un lētākas zāles varētu jau ar nākamo gadu arī dabūt, vai es tamēr sarakst revidēs? Nē, tad sarakst revidēsim, un par to cenu, tas ir cits jautājums, tas ir tad, ja mums jāsāk dialogu ar farmācijas nozare, un tur man ir vairāki plāni. Es ceru, ka viņi gribēt sadarboties. Ja nē? Nu, ja nē, tad mums ir vairākas iespējas caur likumdošanā, jo lieli tirgotni viņam nav tāds kriest, viņi var nopelnīt, cik viņi grib, teiksim tā, jā. Kamēr aptiekas ir konkrēti kriest likumdošanā. Šito jāstrādā. Cik liela pretestība jūs varbūt sagaidat no farmācijas nozares? Es domāju, ka tas ir normāli. Tur vienam ir biznes, un vienam ir pelni, kaut kādas dialogi ir nepieciešami, bet es esmu atvērt uz dialogu. Jo, ja mēs ejam karot ar kaut kādu nozarē, tas nozīmē rezultāti visticamāk vienmēr beigas netik labi, ka vajag. Man ir svarīgi pacienti, man ir svarīgi Latvijas iedzīvotāji tikt pie normāla cenas, normāla medikamenti un ātrāk. Un tāpēc mums visi jāsēdā kopā. Arī farmais kompānija, viņi ir Latvijas iedzīvotāji liela mērā. Viņi iedomā par sevi arī. Paldies tik tā par interviju. Paldies. Diezgan daudz tematu, diezgan daudz darba. Noteikti galva kūp. Mazu sīku, es gribu apsveikt šodien Latvijas farmacēti, jo šodien ir pasaules farmaceitu diena. Redz kā. Cik zīmīgi parunājam par to, kā ar likumdošanu vai citiem ceļiem iespējams runāt, sarunāt vai tā stingrāk paņemt un jāapsveic ir atbildīgi. Cerot sadarbību. Paldies. Paldies. Paldies.